1949. Gadā bija slapšs pavasars. Mēs gājām uz skolu kājām. Aizgājām līdz skolas kalniņam, skrien meitenes pretī, neejiet uz skolu, tur visus ved uz Sibīriju projām. Mēs pa mežu aizskrējām uz mājām. Māsa gāja pa ceļu, kad mūs veda projām. Viņa bija iegājusi mežā un palika mājās. Onkuls arī bija iegājis mežā, bet vēlāk iznāca un aizbrauc ģimenē līdzi. Atnācām mājās, visu pekalējām, krievi tā arī pateica, jums jābrauc uz Sibīriju, ņemiet zāģi, cirvi, ņemiet līdzi, aizveda līdz Tomskai. Šis ir viens no daudzajiem, bet tik biedējoši līdzīgajiem deportēto atmiņu stāstiem. Šajā video uzzini par to, kas bija 25. Marta deportācijas. Deportācijas jeb piespiedu izsūtīšana prom no savas dzīvesvietas uz attāliem apgabaliem visās trīs Baltijas valstīs sākās 1949. Gada 25. Martā neilgi pēc pusnakts. Pēc pusnakts pie sarakstos iekļautajām ģimenēm ieradās arestētāju grupas. Parasti deva līdz vienai stundai laika sakravāties. Tā kā šis bija jau otrās deportācijas Latvijas teritorijā, cilvēki nedaudz labāk zināja, ar ko rēķināties, un ņēma līdz biezus apģērbus, segas, ēdienu. Ir arī vairāk stāsti, kuros cilvēki atceras, ka arestētē teikuši, ka vedīs vienu uz pilsētu, nevis, ka jāgatavojas garam ceļam. Tie, pie kuriem neieradās arestētāji, visādi centās palīdzēt ģimenēm, piemēram, deva līdz savu ēdienu, deva apģērbu bērniem, kurus Marta rītā izņēma no skolas. Deportācija noris uzskatāmā veidā parāda arī arhīvu dokumenti. Piemēram, Jurku ģimenes liktenes izsakojums diezgan precīzi. Dokumentos redzams, ka 1949. Gada 20. Februārī Valsts drošības ministrijas darbinieks uzrakstīs izziņu, kurā apkopojas informāciju no 39. Gada lauksaimniecības skaitīšanas materiāliem. Jurku ģimenei pieder 61 hektārs zemes, 2 zirgi, 13 govis, 2 cūkas, algots darbspēks. Tātad kulaku ģimene. 5. Martā sekoja izziņa, kurā uzskaitīts, kas pieder pie Jurku ģimenes un dzīvo šajā saimniecībā. Kā ienaidnieki tika ieskaitīti arī tikai 17 gadus vecā brāļa meita. Turpat seko nākamā izziņa, ka neviens no mājā dzīvojošiem nav dienējis padomju armijā un nav saņēmis kādas apbalvojumus. Tātad kara laikā nav palīdzējis sarkanajai armijai. Tas, kad ienaidnieks okupēja Latviju, pasargāja no deportācijām. 6. Martā parakstīts lēmums, ka Jurku ģimene jāizsūta uz Sibīriju un vēlreiz uzskaitīt visi ģimenes locekļi, kuri jānogādā stacijā. 30. aprīlī jau pēc deportācijām ir atskaita par deportāciju gaitu. Redzams, ka bija paredzēts izsūtīt 5 cilvēkus, bet izsūtīs 6, lai gan Annas Jurkas brāļa sieva nebija sarakstā un ar bērniem bija aizbēgusi uz Rīgu, PSRS arī viņu uzskatīja par ienaidnieku un arī izsūtīja. Beigās seko secinājums, šīs ģimenes izsūtīšana uzskatāma par pareizu. Ģimenes aizved uz stacijām, kur lika iekāpt kravas vilcienos. Tajos nebija ne gultu, ne citu ērtību. Dabiskās vajadzības nokārtoja caurumā vagona stūrī vai tad, kad piestāja stacijās. Kopumā cilvēkus izveda 33 vilciena ešalonos, kur vienā ešalonā bija vairāki 10 un pat 100 vagonu. No Latvijas izveda 42.125 cilvēkus, tajā skaitā gandrīz 11.000 bērnu. Atšķirībā no 1941. Gada deportācijām šoreiz ģimenes neizšķīra un vīrieši brauc kopā ar ģimenē. Tas palielināja izdzīvošanas iespēju. Šoreiz, arī pateicoties savai uzmanībai un kaimiņu palīdzībai, latvieši bija daudz labāk sagatavojušies garajam ceļam uz Sibīriju. 1949. Gadā deportētos izveda uz Amūras, Tomskas un Omskas apgabaliem Sibīrijā. Ierodoties tur, katram bija jāparakstās, ka piekrīt savam sodam, mūža ieslodzījumam. Neparakstīt dokumentu, protams, nedrīkstēja. Deportētie nedrīkstēja pārvietoties ārpus rajona robežām. Lielāko daļu nostrādināja lauku darbos vietējos kolhozos. Daļa, visbiežāk tāda, kur prata valodas vai kam bija kāds īpašs prasmes, tika strādāt rajona centrā, kādā pārvaldes daļā. Lai gan dzīves apstākļi tāpat bija smagi, izdzīvot Sibīrijā 49. Gadā bija vieglāk nekā pirmajās deportācijās 1941. Gadā.
Piemēram, vietējie iedzīvotāji retāk latviešus uzskatīja par ienaidniekiem, bija fiziski vieglāki darbi. Pēc Staļina nāves, sākot ar 1954. Gadu, sākās pakāpeniski deportēto atbrīvošana. Vispirms mājās palaida kļūdaini izsūtītos. Jā, tā kā sarakstos bija jāiekļaut tik daudz cilvēku, bieži vien cilvēku likteni izšķīra kļūdas. Piemēram, ir fiksēts atmiņu stāsts, ka kravājot mantas ģimenes saimniece Inta paskatījusies uz galda stāvošajos papīros un teikusi, ka arestētāji ieradušies pie nepareizās ģimenes. Sarakstā minēta Zaķa saimniecība, kas atrodas tālāk, bet viņi ieradušies pie Sīļu Zaķiem. Īstie Zaķi jau bija aizbēguši, bet arestētājiem izsūtāmo skaitu kvotas bija jāizpilda, tāpēc uz Sibīriju brauc Sīļu Zaķi. Sākot ar 1958. Gadu, pakāpeniski atbrīvoja arī kulakus. Atgriešanās nenotika automātiski. Katru atbrīvošanas lūgumu izskatīja un pieņēma lēmumu. Lielākā daļa 1949. Gadā deportēto pierādīja savu spēku, izturēja grūtības un izdzīvoja. Atgriežoties Latvijā, gan daudz piedzīvoja kārtējo pazemojumu. Viņu mājas bija izpostīts vai atņemts, daudziem sabeigta veselība. Uz deportētajiem vēl ilgi skatījās ar aizdomām, viņiem bija ierobežots iespējas studēt un ieņemt labus amatus. Kopš 1999. Gada 25. Marts Latvijā ir noteikta kā piemiņas diena. Daudzās pilsētās notiek piemiņas pasākumi, ziedu nolikšana pie pieminekļiem un stacijās. Piemēram, Torņkalna stacijā ir apskatāms vagons, kādā veda deportētos. Vēsture rāda, kādi mēs esam. Un kāpēc mēs esam tādi? Lai uzzinātu vēl vairāk par Latvijas vēsturi, skaties citus vēsturnīcas video.